Labdien, mani sauc Pēteris Čepiņs, es pārstāvu uzņēmumus JPV Services. Mēs nodarbojamies ar elektromontāžas darbiem un tai skaitā arī saules paneļu montāžu. Pirmsākumi ir jau 10 gadus atpakaļ. Pēdējie 4-5 gadi jau ir tādi aktīvāki. Esam izbūvējuši vairākus objektus gan Holandē, gan Vācijā. Tagad arī pēc esošās tirgus situācijas pievēršamies arī vairāk tieši Latvijas tirgumu, gan privātajiem, gan arī juridiskajām personām. Veicam arī projektēšanas darbus, arī saules paneļu projektēšanas un arī elektrotīkla projektēšanas. Arī veicam dažādus elektrotehniskos mērījumus, arī kas ir tagad diezgan aktuāli ugunsdrošības, arī māju nodošanas eksploatācijā. Piedāvājums ir diezgan plašs, pieredze mums ir diezgan liela, jau paši šajā sfērā strādājam, piemēram, personīgi es jau kaut kādu gandrīz 15 gadi. Esmu certificēts elektricis gan būvdaru vadīšanā, gan arī būvuzraudzībā. Mēs no savas puses klientiem palīdzam izvēlēties viņiem optimālāko sistēmu, kas būtu piemērota tieši konkrētam objektam, kā arī izvērtējot elektrības lietošanas paradumus, veicam aprēķinus, lai šī uzstādītā sistēma atmaksātos pēc iespējas īsākā laikā. Klientiem, kuriem ir doma par jaunbūvi vai arī jumta maiņu, mēs iesakām integrēto saules paneļu sistēmu, jo tādā veidā var iekonomēt uz jumta segumu, jo saules panelis pats kalpos kā jumta segums. Saules paneļu montāžā 30% ir elektriķa darbs un 70% ir jumiķa darbs. PV Servis komandā ir pieredzējuši jumiķi, kas izdara pamatdarbu uz jumta un tad atlikušo jau saslēdz invertoru, saslēdz pareizi vadus, jau certificēti elektriķi.